Re! Viss ēters ir te! Un arī jau pieredzējušiem kosmosa entuziastiem, mano caurumu un tālo galaktiku pētniekiem jau pēc gada būs iespēja savas zināšanas papildināt Cēsīs. Pēc daudzus gadus lolotās idejas pilsētā taps kosmosa izziņas centrs, kura pamatos šodien iemūrēts vēstījums nākamajām paudzēm. Jaunais zinātnes centrs būs īpaši piemērots ģimenēm ar bērniem un varbūt vēl pēc dažiem gadiem varēsim lepoties ar latviešiem starptautiskās kosmosa izpētes misijās. Kosmosa entuziasts Pauls Irbiņs ideju par plašu izziņas centru Cēsīs, kurā bērniem smeltie zināšanas par kosmosu un ar to saistītām zinātnēm, lolojas jau vairāk nekā 10 gadus. Šodien, kad būlaukumā jau redzamas centra aprises, viņš ar milzu gandarījumu stāsta, kā šeit izskatīsies jau pēc gada. Šeit būs ieeja centrā un šeit pavērsies tāds milzīga instalācija. Šeit būs starptautiskās kosmosa stacijas makets, tādi milzīgi bunduļi te būs apkārt. Gan apmeklētāji, gan skolēni varēs ieiet iekšā, tur varēs piedalīties dažādos eksperimentos, kosmosa misijās. Tā kā šis būs tāds centra galvenais eksponāts. Tieši zem topošās kosmosa stacijas ēkas pamatos šodien tika ieguldīta kapsula ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Zīmīgi, ka arī nākotnē tā nezaudēs saikni ar ēkas apmeklētājiem. Viņā būs iekšā digitālais datu glabātājs, kurā katrs centra apmeklētājs varēs ierakstīt savu vēstījumu. Izziņas centra pirmajā stāvā būs ekspozīcija par cilvēku līdzinējiem sasniegumiem kosmosa izpētē. Otrajā stāvā taps ieskats, kā cilvēki var veidot apmetnes, lai strādātu uz citām planētām, bet trešais stāvs būs veltīts, lai pētītu melnos caurumus un apstākļus uz citām planētām. Mēs lielu uzsvaru liekam uz ģimenēm, lai ģimenēm šeit kopā būtu interesanti, lai viņi kopā varētu izspēlēt dažādas kosmiskas misijas, izmēģināt dažādas tehnoloģijas, iedvesmoties, redzēt, ka kosmos nav tikai raķetes un astronauti, ka tur ir medicīna, tur ir materiāli, tur ir ķīmija, bioloģija, ļoti plaušas, dažādas interesantas zinātnes. Ēkas būvnieki sola, ka pirmie kosmosa izzinātāji šeit varēs ierasties nākamā gada nogalē. Celtnieki darbus nepārtrauks arī ziemā. Lai gan nams veltīts kosmosa izziņai, energoefektivitātes nolūkos tas būs savienots arī ar zemes dzīlēm. 3 km caurulis, kas ir ieviets grunti, kas ņemts to enerģiju no gruntim un ūdus ekai. Tad varēs apsildīt eku. Teiksim, tā uzsildīt karsto ūdeni un tā tālāk ar enerģiju no gruntiem. Bet kamēr ēku vēl tikai būvē, cītīgi strādā arī topošā centra komanda. Jāgatavo izglītojošas programmas, kā arī paši eksponāti. Kosmosa tematika tādā ziņā ir ļoti pateicīga, jo viņi sevi iemieso ļoti, ļoti daudz dažādas nozares, kuras sadarbojoties savā starpā sasniedz to kosmosu. Lai uzbūvētu to raķeti un uzturētu to kosmosa staciju, ir pilnīgi visām nozarēm praktiski, kas ir, jāiesaistās ar savu tehnoloģisko sniegumu. Kosmosa izziņas centra celtniecība Cēsīs izmaksās vairāk nekā 11 miljonus eiro. Savukārt izglītojošu saturu un ekspozīciju tapšanai atvēlēti 2,1 miljonus eiro. Lauri Jansone, Rēnis Žagariņš, RTV.